Liekas, ka mēs jau visu šos divus gadus esam ļoti labi arī balstījuši turismu nozari, jo pirms krīzes bija tā proporcija 70-30 ārvalstu turisti, Latvijas turisti, un tagad jau tā proporcija ir gandrīz kā Vācijā. Jā, kad paši iedzīvotāji ceļo pa savu valsti. Bet šogad cilvēki varbūt būs sagribējis uz kādām eksotiskākām valstīm, kur tagad robežas. Es domāju, ka šo divu gadu laikā mums ir ļoti arī mainījušies tie paradumi, un cilvēki jau sāk saprast, ka arī pa Latviju var ceļot vairākas dienas, var ceļot pa nedēļas nogulēm, tur sākot no piektdienas vakara līdz svētdienai, kad cilvēki ir gatavi arī atstāt naudu šeit pat Latvijā, Latvijas turismu uzņēmumos, kas pirms tam nebija raksturīgi, aizbraucām vienas dienas īsā izbraucienā un visu naudu tērējām ārzemēs, bet tagad cilvēki jau saprot, ka viņi var ceļot arī pa Latviju.